Es esmu Inese Tauriņa, sabiedrības par atklātību Delna direktore, un šodien mēs esam satikušies vienā pasākumā, ko mēs nosaukuši, kāpēc uzņēmumam būt atklātam, situācija Latvijā un atklāta biznesa principa prezentācija. Šo pasākumu mēs organizējam Delna kopā ar CSR Latviju, kur mēs arī pēdējos vairākus mēnešus esam ļoti cieši kopā sadarbojušies, lai izstrādātu lai veiktu analīzi un izstrādātu vadlīnijas, kā tad uzņēmumiem būt atklātiem un kāpēc tas ir svarīgi. Varbūt pavisam īsi, pirms Agnese Elkst-Bensone, pēc tam mazliet vēlāk iepazīstinās mūs ar šiem te rezultātiem, kāpēc privātam biznesam, kāpēc uzņēmumiem ir svarīgi domāt arī par korupciju. Par to mēs runāsim vēl, kā es minēju, kādu brīdi, bet varbūt visam tādos lielākos mērogos skatoties, katru gadu janvārī Transparency International izlaiž korupcijas uztveres indeksa rezultātus. Latvija no 2014. Gada stagnē šajos rādītājos. Mums ir apmēram 55-57 punkti šajā laika periodā. Šajā indeksā tas nozīmē, ka šis ir tas rādītājs, kad Latvijā, kad valstī ir diezgan korupcija ir diezgan liela problēma. Un kā mēs redzam, tad 7 gadu laikā punktu izmaiņa īsti nav, tātad mēs arī nekur tālāk nepakāpjamies. Un analizējot sīkāk šos te rādītājus un rezultātus, ar tiem var iepazīties arī Dānas mājaslapā, mēs redzam, ka viens no trijiem tādiem kritiskajiem punktiem ir kas parādās, analizējot sīkāk, 9 Latvijas citus pētījumus, kuros ir šī te korupcijas tēma apskatīta un kas tad ir kopā, tā teikt, apvienoti šajā korupcijas uztveres indeksā, tad viens no tiem ir tieši biznesa integritātes pētījums. Un biznesa šajā atsevišķajā biznesa integritātes pētījumā Latvijā ir 43 punkti no 100. Tātad tas, ko mēs sakam Dalnā, tas, ko mēs jau janvārī sākām teikt, ka ļoti būtiski uzņēmuma apņems atklāt datus un informāciju, kas ir būtiski šai godprātībai integritātei, piemēram, iekšējās korupcijas novēršanas politiku un datus par to izpildi, piemēram, par patiesiem labumu guvējiem, par darbībām, operācijām citās valstīs, arī par politisko iesaistīšanos, lobēšanu un tam līdzīgi. Un tādēļ ir tikai likumsakarīgi, ka šajā gadā Dalnā mēs esam strādājuši pie šī te projekta, ar kuru tad mēs šodien kā tādu starp rezultātu, lai arī projekts ir varam teikt, ka noslēdzas, tomēr mēs redzam, ka, protams, tas ir tikai starp rezultāts kā atskaites punkts, lai mums būtu tāds trampolīns tālākajiem darbiem, kā ne tikai strādāt šajā publiskajā sektorā, bet iesaistīt arī privāto biznesu. Bet ko nu daudz? Ķersimies, tā teikt, vērsim pie ragiem, vairāk pie lietas. Bet pirms tam, lai šis pasākums vispār notiktu un arī lai šo pētījumu mēs varētu veikt, mūsu darbu tad ir finansējis Zviedru institūts un atklātības fonds, kas atbalsta mūsu projektus un konkrēti šo projektu, bet arī Zviedrijas karalists vēstniecība Latvijā atbalsta Dalnas šo te iniciatīvu par godprātīgu uzņēmēju darbību. Un tieši tādēļ man ir tas gods dot vārdu Zviedrijas karalists vēstniecības Latvijā otriem sekretāram Hannes Tordengrenam. Dear Hannes, thank you for joining us in this event. Thank you. And I would like to give a screen to you for opening remarks. Thank you so much. First, I would just like to ask everyone a very good and white and snowy morning, at least from my window, and I think almost everywhere in Latvia. My name, as already mentioned, is Hannes Tordengren, and I work with business and Swedish promotion here at the Swedish Embassy. So first, I would like to thank Delna, Inese, for your hard work in carrying out this project, but also to all the companies which have put up their interest and decided to join in the initiative and been part of the discussions and so on. This is really the core of the project.
And when I approached you around a year ago, this was just an idea. And it was more of a stretch goal, and we were thinking about COVID, and we were thinking about what could actually be achieved. But I think that the discussions and the flexibility and also the results that we were presented today has shown that we have been successful. And I truly have appreciated working with you on developing these open business principles and to provide guidance on how to disclose meaningful anti-corruption data. So from our side, earlier this year, the Swedish Embassy produced a business climate survey for Swedish companies in Latvia. And except showing a rather good perception of the positive view of the Latvian business environment, when asked about their view of corruption, around 30% of Swedish companies mentioned that corruption does affect their business to some extent. It is in a way a figure going down, so there are a good trend here. But when I talk with Swedish companies that are considering investing in Latvia or going into Latvia, I would say that this is always their main concern, always the main question. It's an area of uncertainty. And I think that corruption, or maybe even the fear of corruption, is a kind of transaction cost. It's hindering trust. It's making investments harder. But it's also a hindrance to the development of the Latvian economy. So from the embassy side, I wonder, could increased transparency, this initiative, could that be part of the solution to this problem? Sweden is, as I think you're all aware, one of the largest investors in Latvia, with Swedish companies responsible for around 15% of the total foreign direct investments. There are a lot of companies, 640 of them approximately, employing 25,000 people or so in banking, retail, telecom, forestry, and many more areas. So I think it's fair to say that Swedish companies have some influence in the business climate in Latvia. And with such influence also comes responsibility. This project, I hope and I believe, is one way of taking that responsibility with the ultimate purpose of creating an open and transparent business environment, free from corruption. I believe we can have a lot to learn from each other, and also not only from Sweden and from Latvia, but also using best practices from other countries, integrating those developed by Delna. So with those words, I would like to thank you again, and I'm looking forward to hearing more about the results of the review of companies' adherence to these open business principles today. Thank you. Thank you, Hannes, for those opening remarks. Indeed, our aim is not only in Delna to create open and transparent environment here in Latvia, but also, of course, with this project, especially business environment, as you mentioned. Kā jau arī mēs dzirdējām, ir laiks skatīties, kā tad ir šie te cita mūsu darba rezultāti un kāda tad ir ieteikumi tālākajam darbam, lai tiešām ar laiku, ar darbu, ar darbībām mēs varētu, uzņemoties šo atbildību, kas nav kopā ar ietekmi, veidot atklātu, caurspīdīgu, godprātīgu biznesa vidu Latvijā, kas, protams, nav atrauta no kopējās vides sabiedrības, ne tikai Latvijā, bet arī plašāk. Un tieši tādēļ dod vārdu Agnesei Elksnei Bensonei, CSR Latvijas valdes priekšsēdētājai, Delnas padomes loceklei, kur mums izstāstīs par šo tēmu. Agnese, lūdzu. Labrīt. Prieks jūs visu šeit redzēt. Paldies par iespēju runāt par šo tēmu. Paldies Delnas komandai, kas ļoti aktīvi ir piesaistījusi ekspertus un pētniekus, lai šis pētījums ieraudzītu dienas gaismu.
Un man ir tas gods šodien jums pastāstīt, ko mēs atklājām. Tātad, pirms es sāku runāt par atklājumiem, tad varbūt vēlreiz par to motivāciju, kāpēc biznesam būtu svarīgi aizdomāties par atklātību un tieši par pretkorupcijas atklātību. Jāsaprot, ka biznes dzīvo nevis kā viens uz vientuļas salas, bet sociumā, ekosistēmā, kurā ir gan cilvēki, gan darbinieki, potenciāli esošie, gan klienti, partneri, vietēji, starptautiski, un viņiem ir kaut kādas domas, protams, par to, ko biznes dara vai nedara, vai kā biznes notiek. Un tas, ko domā sabiedrība, tad pēc Eurobarometra data pētījumiem sanāk, ka 7 no 10 cilvēkiem Latvijā uzskata, ka favorītisms un korupcija kavē uzņēmējdarbības konkurenci. Mēs saprotam, ka iepirkt labāk un lētāk, ja tur nav korupcijas, ir daudz izdevīgāk nekā, vai varbūt pat dārgāk, bet kvalitatīvāk nekā tanī brīdī, ka mums ir kaut kādi šķēršļi ar maksājumiem vai vazīšanās vai būtiski izaicinājumi, lai vispār iekļūtu biznesa vidē ar godīgiem nosacījumiem. Tas, ko vēl sabiedrība domā, ka ir biznesam ir nesamērīgi liela saikne ar politiku, kas noved pie šīs korupcijas, un puse uzskata, ka vienīgais veids, kā gūt panākumus biznesē, saistīts tieši ar sakariem politikā. Un puse no iedzīvotājiem uzskata, ka uz korupciju raugās kā uzņēmējdarbības kultūras sastāvdaļa. Es pieļauju, ka daudz uzņēmumu šobrīd sēžot un klausoties šos rezultātus saka, ka tā nav. Ja tā būtu, tad jau dzīve varbūt būtu vēl vieglāka, jo Latvija taču ir maza valsts. Bet tā kultūra, kas šobrīd notiek nozarēs, viņa mainās. Un par to liecina arī šie te virzītāji spēki, kas liek uzņēmumiem mainīt savu biznesa praksi. Arvien vairāk mēs redzam, ka tiesību akti pieprasa uzņēmumiem atklāt ar informāciju par viņu biznesa modeli, ne tikai par vidas aspektiem, par sociālajiem aspektiem, kā uzņēmumi izturās par darbiniekiem, bet arī par atklātību. Viens no pēdējiem tiesību aktiem ir trauksmes celšanas likums, kurā ir jāparedz iekšējā ziņošanas sistēma, lai ziņot par neatbilstībām labai biznesa praksē par pašu uzņēmumu darbībām. Šis ir jauns regulējums un iespējams, ka daudz uzskata to vēl par formālu, bet ar laiku un mācoties no piemēriem, ko dara citas uzņēmumi jau valstīs, kur šī ir tāda normāla praksa, var gūt arī labumu īpaši uzņēmuma īpašnieki un uzņēmuma vadība, kuru atbildībā ir saimnieciska lēmumi un saimnieciska rīcība. Otrs virzītājs spēks ir finansējuma pieejamība, tātad bankas brīdī, kad mēs vēlamies aizņemties naudu uzņēmumu darbībai, sāk vērtēt jūsu korporatīvo pārvaldību, kā uzņēmums ir pārvaldīts, un viens no šiem jautājumiem ir arī atklātība par to, kāds ir gan jūsu finansējums, gan ne tikai tātad finanšu dati, bet arī par to, vai jums ir, piemēram, pretkorupcijas politika. Protams, šobrīd mēs arī redzam publiskajā telpā, ka bankas ir pievērsušas uzmanību arī tādiem aspektiem kā vides un sociālā ietekme. Tādēļ, kā mēs redzam, šis apjoms atklātības vai informācijas pieprasījums par jūsu biznesu, viņš pieaug. Vēl būtisks virzītājs spēks ir klientu prasības. Kā lai saka, uzņēmēji ļoti daudz ko dara dēļ klienta, un sākotnēji šīs prasības nākot no kaut kādiem uzņēmumiem par to, vai jums uzņēmēja pretkorupcijas politika, iespējams likās vairāk kā jautājumzīme, kāpēc man par to ir jādomā, bet tas, ko šobrīd uzņēmumiem sarunās, mēs esam sapratuši, ka arvien vairāk redz šo te motivāciju tiešām uzdot šos jautājumus iekšējai vidē, vai es esmu pārliecināts, ka manas darbinieks zin, ka, piemēram, nedrīkst tur dot kaut kādas viesmīlības maksājumus vai, piemēram, mēs iekšēji netolerējam korupciju un es vai tiešām es esmu ieguvis to labāko piedāvājumu, kas man ir iespējams.
Tātad klientu prasības ir tas, kas mums arī tātad palīdz pieņemt šo lēmumu virzīties uz sakārtotāku biznesa vidi. Un vēl, kas ir būtiski, tie ir darbinieki, kuram gan darbiniekam patik iet uz uzņēmumu, ja par uzņēmumu nemitīgi tiek stāstīts, ka viņš ir iesaistīts kādos korupcijas skandālos. Darbinieki paliek izvēlīgāki un iet strādāt uz atbildīgākiem uzņēmumiem, kur par šādām lietām viņiem nav jādomā. Motivācija atklātībai, tādī brīdī, kad uzņēmums ir pārkāpis šo savu vēlmi darīt vai nedarīt, viņš izvēlās darīt, tad kas ir šī motivācija uzņēmuma, kuri jau to dara, tad viņi saka, ka mēs šo pretkorupcijas politiku un atklātības politiku ieviešam tādēļ, ka mēs vēlamies celt sabiedrības uzticību biznesa vidē. Mēs vēlamies veikt pastāvīgu uzlabošanos, vai mūsu sistēmas ir tādas, kas tiešām dod pienesumu uzņēmuma attīstībai. Mēs vēlamies arī tātad veidot uzticamas attiecības ar ieinteresētajām pusēm. Mēs dalamies ar to, kādi mēs esam, jo mēs gribam, lai arī pārējie ir tādi paši kā mēs. Tātad viens uzņēmums nav cīnītājs, viņam ir vajadzīgi atbalstītāji. Un lēmums publiskot informāciju liek uzņēmumiem pašiem iekšēji pārdomāt un pārskatīt savu attieksmi pret korupciju. Un vai šī sistēma ir tiešām tā, kas mums dar, vai mums ir atkal ļoti liela augsta uzticēšanās iekšējā uzņēmumā, varbūt mums sistēma nav vajadzīga, varbūt mums ir vienkārši vajadzīgs labs ētikas kodeks, kas strādā. Jānorāda to, ka reģionos, kuros korupcija ir izplatīta, arī ir mazāka atklātība par pretkorupciju vai vispār ir atklātība par uzņēmumiem Latvijā. Temats par atklātību uzņēmumiem ir karsts kartupels, kā jau šodien arī sociālajos tīklos teica, ka šis temats ir vienmēr ļoti sensitīvs. Bet to, ko mēs redzam pēdējo 2 gadu laikā, nu, vairāk jau pateicoties tomēr regulējiem, tad, kad uzņēmumi publicē arī šo praksi vai savu attieksmi par kaut kādām lietām, vai tā būtu sociālā politika par darbinieku labklājību, vai tas ir, piemēram, vides aspekti vai tā pati korporatīvā pārvaldība, tad izrādās, ka nemaz tik traki nav, biznes nebeidzās, nesabrūk un drīzāk notiek šis efekts, par ko es teicu, kad drīzāk tā uzticamība tam uzņēmam ceļas un mēs varam daudz vairāk dzirdēt pozitīvus stāstus. Kādēļ mēs salīdzinājam Latviju un Zviedriju? Jau minēja vēstniecības pārstāvis, ka Zviedrija kā investors Latvijā dod lielu pienesumu ekonomikai un ne tikai naudas apmaiņas ziņā, bet arī nodarbina darbiniekus. Un ja mums ir jāmācās no kādas prakses, tad labāk to darīt no vieniem no tiem, kas ir labākie. Un mēs redzam to, ka lai arī teiksim, Zviedrijas pētījumā bija stāstīts par to, ka labie šie lielie uzņēmumi publicē savas pretkorupcijas programmas vidē 80% gadījumu, kā arī 75% prasības par organizatorisko struktūru, piemēram, par meitas uzņēmumiem un valstīm, kurās tie strādā, tad tas skaitlis, kas mums liek kopīgi vienoties par kaut kādu mērķi, ir tas, ka tajās valstīs, kurās strādā šie mācu uzņēmumi, tad tikai 16% atklāja informāciju par to, kādas ir šīs pretkorupcijas programmas vai citas politikas, kuras uzņēmums praktizē. Tādēļ mums arī ir šis kopējais mērķis uzlabot Zviedru multinacionālajiem uzņēmumiem ziņošanas praksi par šīm valstīm, kurās tie darbojās, tai skaitā Latvijā, lai šos korupcijas riskus mazinātu un saprastu, ka šiem uzņēmumiem ir tieši tādas pašas vērtības un programmas arī attiecās tajā valstī, kurā korupcija varbūt ir iespējams daudz lielāks risks un daudz viņi ir tāda pamanāmāka. Kāda mums bija metodoloģija? Tātad mēs izvēlējāmies 50 Latvijā vērtīgākos uzņēmumus un 30 lielākos Zviedru īpašniekiem piedarošos uzņēmumus Latvijā. Mēs par pamatu ņēmām Transparency International Lielbritānijas izstrādātos biznesa atklātības rādītājus
un principus, un mēs apskatījām no viņu piedāvātiem 39 šos te principus un 48 apakškritērijus. Datu vākšana un apkopošana, tātad tās bija uzņēmuma mājaslapas, gan vietējās, gan mācu uzņēmuma mājaslapas, gan publicētie dokumenti, ja tādi bija pieejami. Kas tie parasti bija? Tie bija gada pārskati, ilgtspējas ziņojumi, vai arī dažos gadījumos tika publicētas pat ētikas kodeksi, vai tur vienošanās ar partneriem, vai arī kādas pat ir bijušas pretkorupcijas programmas. Laiks, kurā mēs veicām šo mājaslapu skatīšanos, tātad, ja kaut kas ir, protams, mainījies pēc 2021. gada novembra, tad mēs to šobrīd neapskatam, tādēļ tas laika ietvers ir no jūlija līdz novembri. Vēl mums papildus bija viena publiskā diskusija festivālā Lampa un divas slēgtās diskusijas ar Latvijas uzņēmiem, Zviedrijas meitas uzņēmuma pārstāvjiem Latvijā. Analizētās tēmas, tātad viens bloks bija saistīts ar jebko, kas uzņēmums var darīt pretkorupcijas jomā, tie ir mehānismi, vadības nostāja, procedūras vai novērtēti korupcijas riski, interešu konflikts, atsevišķi skatījāmies arī ziedojumu un sponsorēšanas pasākumu informāciju vai dāvanas un viesmīlības apmaksas, vai ir šāda politika pretkorupcijas mācības, mehānismu uzraudzību, protams, arī trauksmes celšanu un informāciju par esošiem korupcijas gadījumiem, trešo personu uzraudzību, kā piemēram sadarbības partneri, piegādes ķēdē un iepirkumi. Tātad diezgan liels apjoms. Esam savilkuši kopumā galvenos rezultātus, kur mēs varējām salīdzināt gan Latvijas vērtīgākos uzņēmumus, gan lielākos Zviedrijas meitas uzņēmumus Latvijā, un tas secinājums ir tāds, ka par pirmajiem, tātad varbūt pats galvenais tieši par pretkorupciju, tātad vidēji mēs varētu teikt, ka Zviedrijas meitas uzņēmumu Latvijā publicē šo informāciju ievērojami vairāk, un kaut gan rādītājs 35-8% vidēji par šiem jautājumiem Latvijā, es teiktu, ka nav slikts pie pirmās reizes, ka mēs šo jautājumu pat neesam aktualizējuši, bet tas ir nācis vairāk kā dabiskā uzņēmuma iniciatīva, tas nav varbūt ļoti slikts rādītājs, bet mums ir kur tiekties, jo gandrīz par 20% vairāk šāda informācija atklāja lielākie Zviedrijas meitas uzņēmumi Latvijā, tātad mēs varam salīdzināt. Jāatceras arī to, ka tanī brīdī, kad mēs ejam dziļumā par to, cik kvalitatīvi ir dati, tad tikai vidēji kaut kādi 12% no pat Zviedrijas uzņēmumiem, meitas uzņēmumiem Latvijā publicēja padziļinātu informāciju, piemēram, uzskaitīja, cik ir bijušie korupcijas atklātie gadījumi vai tur interešu konflikti konstatēti, tātad jau detalizētā statistika, ar kuru varētu strādāt un pēc kuras atklāšanas ir izdarīt kaut kādu secinājumu. Ja nav šī statistika publicēta, tad mēs, nu, pētnieki no ārpus un eksperti īsti nevar pārliecināties par to, vai šī sistēma patiešām strādā. Kā es saku, arguments, ja nav ziņojumi, nav problēmas, īsti pētnieku un eksperti nepieņems, jo tas nozīmē, ka sistēma vienkārši nav dzīva un nestrādā. Vai ir kaut kādas iekšējās kultūras izaicinājumi, ar kuriem varbūt vēl ir jāstrādā, lai cilvēki izdomātu, ka viņiem tomēr ir iespēja kaut ko mainīt vai ziņot. Vēl par secinājumiem, tad mums ir četras līdzīgas tēmas par atklātībām. Diezgan līdzīgi mēs varam saskatīt, ka ir ziedošanas un sponsorēšanas pasākumi atklāti, trauksmes celšana, interešu konflikta novērtēšana un iepirkumi. Zviedrijas mācu uzņēmumu, kā jau es minēju, Latvijā atklāja vairāk par pretkorupciju, to es jau izstāstīju, un tad tas lielais trešais secinājums ir Zviedrijas mācu uzņēmumu Latvijā atklāja vairāk par politisko iesaisti. Vienīgais, ko atklāja Latvijas uzņēmumu par šo jautājumu, ir 40% uzņēmumi informāciju publicē par to, kādās organizācijās viņi savas intereses pārstāv. Vēl ir būtiski saprast, ka, nu,
katram, aiz katra secinājuma ir konkrēta uzņēmuma ar saviem, savām politikām, ar savu darbu paveikto pretkorupcijas jomā, un mēs šeit vēlējāmies arī parādīt to, ka tas nav viens uzņēmums vai divi, tie ir tiešām vairāki, kuri varētu teikt, jau varētu būt mūsu partneri tieši stāstīt par atklātību, un ka tas nav nemaz tik sarežģīti. Un arī izstāstīt par šiem ieguvumiem. Tāpēc šie uzņēmumi, visticamāk, būs tie, kas arī pirmie pievienosies tālāk arī atklātības iniciatīvai nulles tolerance pret korupciju. Un mēs domājam, mēs jau ceram, ka viņi arī būs tie, kas nākamajās konferencēs stāstīs par savu labo pieredzi. Tagad, ko darīt, kā rīkoties, ja es tomēr esmu izlēmis, kā uzņēmums vēlos būt atklāts un korupcija tomēr ir tas, kas mani uztrauc, tad pirms varbūt vērsties pie valsts, varētu izdarīt mājasdarbu savā pusē un izdarīt to, lai vismaz tā organizācija, kuru es kā uzņēmums kontrolēju, vadu, pārvaldu vai tie sadarbības partneri, ar kuriem es veidoju attiecības, ir pārliecināti, ka tomēr es esmu tajā pusē, kas neiesaistās šajos koruptīvajos darījumos. Tādēļ mēs kopā ar ekspertiem un uzņēmējiem esam izdiskutējuši principus, kuri derētu Latvijas situācijā, par kuriem varētu ziņot atklātāk savās mājaslapās vai kādās citās vietnēs, kā jūs esat pret korupciju. 16 principi ir iedalīti četrās lielās daļās, tad no 1 līdz 3 principi mums ir par pretkorupciju, tad mums ir par pretkorupcijas procedūrām atsevišķi principi par pārvaldību un politisko iesaisti, un tad varbūt sīkāk. Ko mēs gribētu redzēt par pretkorupcijas politiku? Pats galvenais un pirmais solis, pirmais princips, ko varētu ievērot ik viens uzņēmums, ja vēl varbūt pat nav gatavs tieši sarežģītākām procedūrām vai dokumentiem, un arī šis attiektos uz maziem un vidējiem uzņēmumiem, ir tas, ka augsta līmeņa vadība nosaka pretkorupcijas toni. Tātad tas ir vadības apstiprinājums nulles tolerancei paziņojums par korupciju. Tas arī var būt deklaratīvs. Otrs princips, jo mēs ejam tālāk, ka uzņēmam pieejam publiski kukuļošanas pretkorupcijas novēršanas politikas. Tātad šeit jau ir politika, tas nozīmē, ka mēs jau esam vienojušies, ko mēs saprotam ar kukuļošanu, ko mēs saprotam, kā mēs novērsīsim korupciju, kādi ir mūsu šie reālie darbības principi, kam mēs esam pakļaujušies un uz ko šie principi attiecās. Tālāk mēs trešais princips izvērtējam riskus. Jāsaprot, ka ne visos uzņēmuma līmeņos var būt korupcijas riski. Viņi var būt līmeņos, kur pirmkārt ir kaut kāda vāra iedota uzņēmuma darbiniekiem, kas pieņem saimnieciskus lēmumus un kuriem ir par budžetu atbildība, par iepirkumiem, par jebkādām izvēlēm kaut ko iegādāties un tērēt uzņēmumu naudu. Tas ir tāds pirmais signāls vai sarkanais karodziņš, kur mums jāskatās ir, ka šajā iespējams struktūrvienībā vai departamentā vai kā savādāk, kāpēc jūsu struktūra šī lieta būtu jāskatās, jāvērtē, vai ir šis risks, nav risks un kādā mērā. Beidz, atvainojas. Tā, pazudis prezentācija. Tā, jā. Ceturtais princips ir interešu konflikts. Interešu konflikts, tātad uzņēmums paskaidro, ko viņš saprot ar interešu konfliktu un norāda, kā identificējas interešu konfliktu gadījumu. Un paskaidro, kā viņš uzraudzīja šo interešu konfliktu. Viens no veidiem, tas ir pats vienkāršākais veids, kā uzņēmums var identificēt, kādā veidā viņš var saskarties ar korupciju vai kaut kādiem nesaimnieciskiem lēmumiem, ir paprasīt ļoti vienkāršs jautājums saviem darbiniekiem par viņu
saistību ar kaut kādiem uzņēmumiem, kas ir piemēram klienti vai potenciāli vai sadarbības partneri, piegādātāji, un ja šī interese nav saskatīta vai tā ir radnieciska vai iepriekšējās darbvietas interese, tad visticamāk šis risks ir mazāks un tad mēs varam pieņemt kaut kādus mērus, ja identificējam kaut kādus citus interešu konflikta aspektus, tad, protams, varam iet arī dziļāk šajā analīzē. Par ziedojumiem, atklāta ziedojumu politika, kam mēs un ko sponsorējam, uzņēmumi man ir teikuši, ka tādī brīdī, ka viņi ir publicējuši savu ziedojumu sponsorēšanas politiku, viņiem ir nācies veltīt daudz mazāk laika izskatīt dažādus pieprasījumus, kas ir ļoti efektīvi, jo mēs gribam tomēr nevis visiem atteikt, bet drīzāk palīdzēt, un tas mums liek justies noteikti labāk, ja mums ir iespēja to izdarīt un sakārtot un struktūrēti. Viesmīlība, viens no visjūtīgākiem jautājumiem arī Latvijā, bet runājot ar uzņēmēju, viņi saka, ka tas tomēr jau ir tā praksa ir mainījusies, ka tā viesmīlības un dāvanu praksa mainās, un mēs esam gatavi jau pateikt, ka paši maksāsim par saviem ceļojumiem pie piegādātāju, un ka, piemēram, dāvanu saņemot to, nezinu, izspēlējumu loterējās ar darbiniekiem vai kā savādāk, tad šī viesmīlība ir tomēr tas, kur mainās tā attieksme, jo pietiek vienam lielam uzņēmumam aizsūtīt atpakaļ vēstuli, paldies par jūsu dāvanu, bet mums politika neko nepieņemt, ka tas izraisa gan diskusiju, gan attiecīgi iespējams pat pārdomas par to, vai mums pašiem to vajadzētu vai nevajadzētu darīt. Septītais princips ir par procedūrām, tātad kā mēs reāli ieviešam pretkorupcijas procedūras, kā mūsu iekšējie akti to attiecīgi spēj nodrošināt. Trauksmes celšanas politika arī ir pie procedūrām, kā mēs uzraugam šos korupcijas riskus arī pēc labākās pārvaldības prakses, ja nav kas to kontrolē, tad īsti tam dokumentam nav jēgas. Tātad vēl ir par iepirkumu procesu caurspīdību arī pie procedūrām, kāda mums iekšēja procesa, lai mēs varētu šos korupcijas riskus identificēt un nodrošināt godīgu tirgošanos. 11. Princips ir par pārvaldību. Šeit mēs ir valstis, kurās nosaka likums, ka tātad šobrīd principā visiem ir jāatklāj savu patiesā labumu guvēji, bet šajā gadījumā mēs arī paši jau preventīvi atklājam, kas ir mūsu patiesā labumu guvēji, lai nav uzņēmumiem īpaši jāmeklē sadarbības partneriem mājaslapās šī informācija un tas viss ir pieejams. Vēl 12. Princips par pārvaldību, šeit mēs vēlētos arī zināt informāciju par to, kāda ir uzņēmuma akcionāri, par struktūrām, par meitas uzņēmumiem. Vēl ir viena būtiska niance, ka mums bija diskusija par akcionāru publiskošanu, ja ir daudz akcionāru sabiedrību, kur, piemēram, akcionāram pieder viena vai divas akcijas, tad mums tas tā rekomendācija ir, ka uzņēmums paskaidro pie kādiem nosacījumiem viņi publicē, cik lielu akcionāru pakešu turētāju apjomu. Un tad ir 13. Princips par politisko iesaisti. Tad šī ir ļoti jūtīga tēma Latvijā, jo tas, ko mēs gribētu redzēt, ka uzņēmums vismaz ir pateicis publiski, ka viņš nepieņems darbā savā darba personalvadības politikā, ir princips, ka nepieņem darbā cilvēks, kas ir tikko bijuši valsts amatos politiski aktīvi un bez šī saucamā atzišanas perioda taisnojam kļūst par uzņēmuma vadītājiem vai kāda departamenta vadītājiem. Un to sauc par virpuļdurvju principu vai revolving doors, un šis princips Latvijā ir ļoti reti sastopams uzņēmumu personāla vadības politikā, tāpēc, ja jūs uzņēmums tomēr iet šo pretkorupcijas ceļu, tad iespējams šī būs viena diskusija, kas jums būs iekšā jāpieņem kāds lēmums. Un, protams, arī par to, kāda ir mūsu uzskati nevis partijiska, bet politiska aktivitāte, politiski iesaist šeit tiek vērtēt, jo mēs partijisko piedarību nevaram pēc darba likuma neprasīt, neierobežot, bet šo te politisko iesaisti mēs varam tomēr noteikt, kāda ir mūsu iekšējā kārtība.
Vēl, protams, ir politiskie ziedojumi. Latvijā nevar juridiskas personas ziedot, bet to var darīt caur fiziskām personām. Tad šeit arī var būt principi, kā jūs redzat, vai jūs, nezinu, aizliedzat to, ierobežojat, liekat deklarēt. Tas ir, protams, jūsu izšķiršanās, kā jūs to redzat, ko jūs ar saviem darbiniekiem darīsiet. Un vēl par politisko iesaisti ir uzņēmuma nodrošina lobēšanas caurspīdību. Latvijā mums vēl nav lobēšanas likums, trīzumā būs, tad visticamāk tur arī būs vēl detalizētāk parādīts, kā un ko jums vajadzēs deklarēt, ja jūs veiksiet šīs te lobēšanas interešu pārstāvniecības aktivitātes. Latvijā mēs diezgan atklāti komunicējam par to, kādās mēs esam asociācijās, nozara asociācijās, gan Eiropas, gan nacionālajā līmenī, tādēļ es neredzu, ka šī būtu liela problēma šo principu ieviest, iespējams, jūs jau arī to darat, bet, protams, ka ja jums ir jādeklarē, piemēram, kuri jautājumi jums interesē, tad tas varētu būt jau jautājums, kas būs uz diskusiju, kāpēc mums par to būtu jārunā. Tad personāla politikā šī politiskā iesaiste, un tas ir 16. pēdējais princips. Kā piemērot vadlīnijas? Visvienkāršākais, ko jūs varat darīt, un pirmais solis ir veiciet pašvērtējumu, paņemiet šīs vadlīnijas, kuras būs pieejamas Dalnas mājaslapā, un iziet cauri un saprotiet, vai jums atbilstat kādam no šiem 16 punktiem. Apzinieties trūkumus, saprotiet, kur jums ir iespējams, mazāk iespējams realizēt šo principu, aktualizējiet vadības līmenī šo jautājumu, un ja jūs tiešām pieņemat lēmumu iet uz priekšu, tad izveidojiet iekšējo darbu grupu korupcijas risku novērtēšanai, procedūru pārskatīšanai, kur jūs tiešām varat šos te principus ieviest. Un ja jūs vēlaties par to arī ziņot atklāti vai gribat, lai jums ir atbalsts ceļā uz šo pretkorupciju, tad varat pievienoties ir nulles tolerances pret korupciju iniciatīvai, ko organizē Dalna. Tas no manas puses arī būtu viss. Paldies liels Agnesei par iepazīstināšanu gan ar šiem te analīzes pētījuma rezultātiem, gan arī ar jau konkrētu aicinājumu uzņēmumiem, ko tad darīt un kā izmantot Dalnas vadlīnijas. Jā, tas gan šī te analīze, gan arī vadlīnijas ir pieejams Dalnas mājaslapā, arī šeit Zoom tārzētavā ir saite, bet to varbūt mēs izplatīsim arī tālāk. Ja kādam ir kādi jautājumi, protams, tos nesat gatavi uzdot, bet varbūt, kamēr mēs vēl domājam jautājumus, ir brīdis arī skaidrs, ka viens ir tas, ko pētnieks sēžot pie datoriem, tā teikt, no malas novēro, un tas, ko pētnieks saliek, nu, kas tad būtu tas ideālais standarts, bet otrs būtisks aspekts ir arī, kas tad ir reālajā dzīvē. Un tādēļ, kā Agnes teica, mēs arī runājām ar uzņēmējiem, organizējām vairākas šīs te diskusijas un sarunas, bet šodien mēs esam uzaicinājuši vienu uzņēmumu pārstāvi dalīties ar šo savu uzņēmumu konkrēto pieredzi. Un kā jau jūs redzējāt, tad Švenk Latvija mēs arī esam apskatījuši mūsu pētījumu ietvaros, un arī šis ir bijis viens no tiem piemēriem par viens no tiem tādiem labajiem piemēriem, kad principi ir tiek ievēroti tādā līmenī, kā arī mēs no malas skatoties sakam, ka jā, tas ir ļoti labi un ņemams kā piemērs citiem uzņēmumiem. Un tieši tāpēc vārds Evitai Gošai, Švenk Latvija valdes loceklei, vidus un juridiskai direktorei, lai tad mēs uzzinātu Švenk pārliecību, pieredzi un aicinājumu visticamāk arī citiem. Lūdzu, Evita. Paldies, Inese. Es ceru, ko mani var dzirdēt. Paldies. Un tiešām labrīt arī visiem pārējiem un liels paldies par uzaicinājumu. Un, protams, galvenais paldies arī par šo iniciatīvu. Mēs kā uzņēmums viennozīmīgi atbalstām to. Un kā es jau tikko Inesei arī rakstīju, jau esam arī parakstījuši
apliecinājumu par to, ka mēs pievienojamies šai iniciatīvai. Un mēs noteikti esam viens no tiem uzņēmumiem, kas patiešām ne tāpēc, ka kaut kas uzliktu par pienākumu būt atklātiem, bet patiešām uzskatām, ka atklātība dažādās jomās tostarp arī attiecībā uz pretkorupcijas iniciatīvām, un interesanti, ka, piemēram, tieši mūsu ētikas kodeks, kurš arī ir mūsu galvenais dokuments, kurā mēs runājam par to, kā mēs strādājam paši savā uzņēmumā, kā mēs sadarbojamies ar iesaistītajām pusēm, kas ir tās lietas, ko darīt, ko nedarīt, kas ir tāda mūsu konstitūcija, kā es parasti saku. Tad interesanti, ka tieši arī gatavojoties šodienai un vēlreiz pārlasot tieši šo pretkorupcijas sadaļu, ka mums pat vārdiski viss saskan ar šo Dēlnes iniciatīvu, proti mēs arī savā ētikas kodeksā skaidri un gaiši runājam tieši par nulles iecietību pret korupciju. Un tāpēc mēs arī ļoti labprāt atbalstām un arī dalāmies tajā pieredzē, kuru mēs esam guvuši visā šajā mūsu atklātības kontekstā, un mēs tiešām tajā redzam tikai ieguvumus. Tā ir tāda, es pateiktu, tāda uzņēmuma higiēna, ja, līdzīgi kā mēs varbūt nu, paši savā dzīvē. Mēs redzam, ka ir daudz vieglāk dzīvot, ja mums ir disciplīna, ja mums ir režīms, ja mums ir skaidri strukturēta mūsu dienas un vispār dzīves kārtība, un tieši tāpat es gribētu to salīdzināt ar to, kā mēs strādājam uzņēmumā. Ja mēs esam arī, piemēram, ja mēs ļoti skaidri runājam tieši par korupcijas jautājumiem, ja mēs sev esam uzstādījuši kritērijus, ja, kā mēs vērtējam, nu, piemēram, tās pašas viesmīlības, Agnes minētās, kādas dāvaniņas, kādas apliecinājumas, jo mums ir ļoti skaidri izstādāt kritēriju, ko mēs ar to darām, kā mēs to vērtējam, tad mums nav patiesībā katru reizi jāpavada nu, ilgs laiks, lai kaut kā šaubītos un vērtētu, nu, ko tad īsti tagad darīt. Ja? Tas mums pašiem īstenībā atvieglo dzīvi, nemaz nerunājot par to, ka tas novērš dažāda veida riskus, gan reputācijas riskus, gan, protams, arī finanšu riskus, tāpat arī nu, ne tikai uzņēmuma reputācijas riskus, bet, protams, arī mūsu kā uzņēmuma pārstāvju, teiksim, jau kaut kādus nu, personīgos riskus arī tostarp. Tā kā noteikti tie ir dažāda veida ieguvumi attiecībā uz atklātību, un kā minēju, tad mūsu uzņēmuma kontekstā mēs šo atklātību saredzam visdažādākajās jomās, sākot ar patiesībā tādu mūsu identitātes izpausmi un aprakstu, kas mēs esam, jau publiskojot arī dzen mūsu vērtības, to, kā mēs izturamies pret vidi, kā mēs īstenojam visas mūsu aktivitātes attiecībā pret veselību un drošību, vienalga vai būtu runa par mūsu darbiniekiem vai par mūsu sadarbības partneru darbiniekiem un pārstāvjiem, kā mēs sadarbojamies ar tām kopienām, kur atrodas mūsu biznesa vienības, kādi ir mūsu standarti un vadību sistēmas, kādi vadības sistēmas, kā mēs sadarbojamies ar saviem piegādātājiem un klientiem un tā tālāk. Un tas, mūsuprāt, tiešām rāda tādu tiešām skaidrību, patiesībā plašākai sabiedrībai, visi, kurus mēs interesējam un kas ar mums vēlas sadarboties vai varbūt gūt kādu pieredzi no mums, ka ir tā skaidrība par to, kas mēs esam un kā mēs strādājam. Un tiešām mēs tajā saredzam tikai un vienīgi ieguvums patiesībā. Pat īsti nekādas mīnuses mēs tajā nesaredzam, jo tie noteikti nav kaut kādi komercnoslēpumi, kaut kāda detalizēta informācija par zinātību vai cenām un tam līdzīgi, kura tiek izpausta, bet tiešām par tādiem galvenajiem principiem, kā tad mēs strādājam. Un viennozīmīgi, kā jau izskanēja iepriekš, diemžēl, korupcija ir arī viens no iemesliem, kāpēc tieši ārvalstu investori patiešām ir šaubīgi par turpmāku investīciju veikšanu Latvijā, jo, diemžēl, šis kopā, protams, roku rokā ar dažādām citām problēmām, piemēram, ēnu ekonomiku, kas, protams, arī ir viens no tādiem lieliem investoru, un, protams, ne tikai ārvalstu investoru, arī
kopumā godīgās vietējās sabiedrības daļas milzīgu sāpi, ka šis jautājums arī dzen nav izskausts, un diemžēl tā situācija līdzīga kā korupcijas jomā, diemžēl turās diezgan stabila, un kaut kā tas lūzuma punkts noteikti mums visiem kopā ir jāsagādā, gan attiecībā uz korupciju, gan ēnu ekonomiku, piemēram. Paldies! Liels paldies, Evita, par atbalstu. Liels paldies Švenk Latviju par atbalstu šai iniciatīvai un arī Evitai par šo dalīšanos ar pieredzi. Dažus slaidus vēlos jums parādīt, un pēc tam man ir daži jautājumi mūsu runātājām. Tātad, kā jau ir izskanējis, gan Dēlna, gan arī Siesa ar Latviju kopā strādājot pie šī te jautājuma, mēs to vēlamies noslēgt, bet tāpat laikā atvērt ar jaunu lapas pusi ar šo aicinājumu uzņēmumus iesaistīties šajā iniciatīvā nulles tolerants pret korupciju. Un, nu, kā jau mēs dzirdējām, ir būtiski, ka uzņēmums nav viens pats, tātad šis savstarpējais atbalsts piemērs ir tas, kas varētu palīdzēt, kā tikko Evita teica, to lūzumu punktu šajā kultūrā. Mainīt. Un varbūt bez tādiem skaļiem paziņojumiem un lielām fanfārām šodien, bet tomēr mazliet pieticīgi un taustoties, bet tomēr mēs vēlamies šo iniciatīvu uzsākt un aicināt varbūt pirmos uzņēmumus iezīmēt savos kalendāros 9. decembri. Ļoti laba diena. 9. decembris ir starptautiskā pretkorupcijas diena. Un tad mēs varētu saskaitīt un paskatīties, vai tie uzņēmumi, ar kuriem, un, protams, pirmkārt cerot, ka tie uzņēmumi, kas mums ir iesaistījušies šajā sarunā, šajā vasarā rudenī ar mums, to varētu arī izdarīt un iesaistīties. Nu, tātad, arī Ievita teica, šis aicinājums jau nav nekas sarežģīts, un tas ir tik vienkārši, cik vienkārši mēs to varējām noformulēt. Vēstules paraugs ir pieejams mūsu mājaslapā, un tas ir pavisam vienkārši divi teikumi, ka trīs, ka uzņēmums atbalsta iniciatīvu nulles tolerants pret korupciju, ka uzņēmums apņemas ieviest un sekmēt atklātības principus, īstenot pretkorupcijas politikas un procedūru ieviešanu un publiskošanu uzņēmumā un uzņēmējdarbības vidē kopumā. Un trešais, ka uzņēmums informēs sadarbības partners ieinteresētās puses sabiedrību kopumā par atbalstu šai iniciatīvai. Protams, katrs var šo tekstu modificēt un pielāgot savai situācijai. Kas ir jādara? Dēlnas mājaslapā atradīsiet papildus informāciju, un, protams, paralēli arī šo pētījumu un vadlīnijas atradīsiet šo aicinājumu, šo apliecinājumu vēstuli sagataviet, tā var teikt, un saiti uz formu, kur to iesniegt. Viss ir vienkārši. Un kā jau mēs dzirdējām no Evitas, Švenk Latvija ir pievienojies mūsu iniciatīvai, par to arī apsveikumi un fanfāras būtu klātienē, varētu skaļi aplaudēt un to atzīmēt. Tāpēc aicinam arī citus uzņēmumus šim pievienoties un atbalstīt, un tad jau tālākajos soļos gan saskaitoties 9. decembrī, gan, protams, arī būsim reāli Ziemassvētku laiks, laukā ir sniegs. Pēc jaunā gada gan Dēlna, gan arī Dānas iniciatīva Alianse pret korupciju Latvijā, kas tiešām ir ar fokusu uz šo biznesa godprātības virzienu, gan arī Siesa ar Latviju atgriezīsimies pie šī jautājuma un prasīsim, ka savstarpēji ir šiem uzņēmumiem runāsim, kas tad ir tas, kā mēs viens otram varam palīdzēt un atbalstīt, jo, protams, kā mēs saprotam šādā sadarbībā veidojas sinerģija, un kas ir sinerģijas brīnums? Sinerģijas brīnums ir, kad mēs kopā varam izdarīt daudz, daudz vairāk, nekā katrs atsevišķi darot tieši to pašu. Ja kādam ir vēl kādu komentāru par šo vai reakcijas, tad droši aicinu to darīt un pieteikties vai vienkārši pateikt. Tikmēr man ir viens jautājums, gan Evitai, gan Agnesei, atgriežoties, tā teikt, vairāk pie zemes. Gan šajā pētījumā, ko Dēlna veids, un šajās sarunās ar ekspertiem, gan arī vadlīnijās, man šķiet, mēs lasām, ka
Jā, uzņēmumi ir gatavi ieviest šos atklātības principus un darīt tātad papildus lietas, lai tos noformulētu, ieviestu, sekotu līdzi, apmācītu darbinieks un tā tālāk. Bet nereti tiem, kā mēs arī dzirdējām no ekspertiem, tad nereti tie ir lielie uzņēmumi vai tie, kuras ir starptautiski uzņēmumi vai kuriem ir mācības, piemēram, Zviedrijā. Ko darīt tādam mazam vidējam uzņēmumam Latvijā, kurš īsti neredz varbūt šajā brīdī, ka viņš varētu to pacelt, viņam nav tik daudz resursu varbūt, varbūt neredz sadarbības partneru sev un tāpēc mēs šo iniciatīvu uzsākam, lai tas jau identitāti pārāk, ko sākt. Kāds nokļūt? Agnese? Jā, es laikam mēģināju to pieminēt. Manuprāt, visvienkāršākā lieta, ko var izdarīt, ir šoreiz pievienoties šai Dānas iniciatīvai un nodeklarēt, ka jā, mēs iestājāmies pret. Un tādī brīdī, kad uzņēmums sāk augt vai, piemēram, viņam jau sāk prasīt kaut kādus nopietnākus dokumentus, tad vai ētikas kodeksu vai rīcības kodeksu, tad skaidrs, ka tad būs jādomā mazliet jau dziļāk pēc ekspertīzes, kur to saņemt. Tas, ko mēs vēl darām, mēs mācam uzņēmumus par to, kas tas tāds ir, kā ar to tik galā un kā novērtēt. Tā kā to arī var izdarīt, var nākt mācīties uz abv.lv programmu. Tad, ko vēl var darīt, ir tādi iekšējās kārtības nosacījumi, pat mazam uzņēmumam tādi ir. Un ierakstīt punktu, ka mēs nedodam kukuļus viesmīlības maksājumi, mums ir tādi vai tur mēs nepieņemam darbā savus radiniekus un kaut kādā veidā noformulējam, kas priekš mums ir par daudz, kas priekš mums ir tas risks, kur mēs redzam, kur varētu iestāties kaut kādi lēmumi, kas nav saimnieciski izdevīgi, mēs to varam noformulēt šajos iekšējās kārtības noteikumos. Un pieņemot cilvēku darbā, mēs viņiem ir izstāstam. Šis ir tas, kā mēs strādājam. Ļoti vienkārši tādēļ jums nevajag personāla vadītāju vai procedūru ieviest, bet jūs tiešām to varat izdarīt jau esošajā tādā kārtībā, kas jums jau palīdz un atvieglo dzīvi. Paldies, Agnes. Mevi, kā izskatās no tādu uzņēmu praktiskās pieredzes puses? Jā, es pilnībā pievienojos arī Agneses viedoklim. Es varētu varbūt tiešām papildināt ar to, ka manuprāt ir ļoti svarīgi, un es to šobrīd arī redzu dažādās citās jomās, piemēram, mūsu uzņēmumam ļoti aktuālajā zaļā kursa kontekstā, ka ir ļoti svarīgi tieši vispār veidot sadarbības, veidot tādus, kā angliski to sauc par building alliances, ja, tādus ieinteresēto pušu lokus, kur tiešām dalīties pieredzē zināšanās un domāt par to, kā visefektīvāk sadarboties. Un man liekas, ka šis noteikti arī ir jautājumu loks, konkrēti, ja mēs runājam par tādu to pretkorupcijas politiku izstrādi, kas tiešām savā būtībā, kā jau Agnes minēja, nav nekāda raķešu zinātne, bet, protams, ka tam ir nepieciešams kaut kāds laiks un zināšanas, lai tieši aizsāktu to, ja, jo līdz ko tas ir, ir radusies tā izpratne par to, ko tad īsti darīt, un tieši, piemēram, ir izstrādāt kaut kāda šie kritēriji, vadlīnijas, kādas jau tad šobrīd attiecīgi nāk no Dēlnas puses, bet svarīgi ir tieši veikt to pirmo solīti, to iedzīvināšanu, un ja šobrīd attiecīgi, piemēram, arī šajā apliecinājuma formātā mums rodas tāds uzņēmumu loks, kurš tad vēlas pievienoties. Es domāju, ka šis varētu būt viens no elementiem, ka tad vainu un varbūt vainu vai arī viss kopā, ka, piemēram, šie uzņēmumi attiecīgi tiešām tad varētu vienoties par to, kā mēs kaut kādā veidā organizējam iespējams, un šobrīd vēl jau vairāk tas ir pieejams tik ļoti pieejamā formātā, kā piemēram rīkot kaut kādas tāds pavisam vienkārši tiešsaistes pasākums, kur cilvēki var piedalīties, kādu teiksim, arī iespējami mazāku uzņēmumu pārstāvi. Bet otra labā lieta, un to arī es šobrīd redzu brīnišķīgas iniciatīvas, un mums arī pašiem gods ir bijis piedalīties jau tādās, un es to redzu kā milzīgu tādu pievienoto vērtību uzņēmumu darbībā.
radīt nu, tādus tieši izmantojamus materiālus, ja, kur arī tādā pavisam vienkāršā formātā, veidolā, nu, tie var atkal būt, teiksim, nu, šobrīd atkal visvienkāršākais formāts ir tieši nu, kā tāds ielādējams materiāls, piemēram, arī tas varētu būt no Dēlnas mājaslapas, ja, vai vēl kā citādi, kur arī būtu pavisam vienkāršā valodā veidolā, nu, tad aprakstīti tie potenciālie soļi, kā sākt, ko darīt, ja, un kur arī būtu, nu, tieši arī, nevis, ka tas būtu tieši tikai tāds dokuments kā šīs vadlīnijas, bet tā kā, nu, apmēram, tad pirmais solis, otrais solis, trešais solis, bet tā ļoti konkrēti. Nu jā, un tad arī šis uzņēmuma loks cits starp tad varētu nu, darīt to, ko nu, piemēram, mēs darām attiecībā uz savu ētikas kodeksu un arī tieši šobrīd ļoti konkrēti apmācības. Darbinieku apmācības, jo, protams, ka ir ļoti svarīgi, ka ne tikai deklaratīvi, ja, ir izteikta kaut kāda apņemšanās vai deklaratīvi, kaut kas ir ierakstīts noteikumos vai instrukcijās vai politikās, un tad lielākā daļa darbinieku, piemēram, par to nekad neko nav dzirdējuši, bet svarīgi, protams, ir to visu darbināt un iedzīvināt, ja, un tikai tad jau tas viss ir, nu, patiešām piemērojams, un tikai tad jau mēs to lūzumu punktu arī varam sasniegt, ja, ka tas viss tiek patiešām iedzīvināts, nevis tikai uzrakstīts uz papīra. Tā kā es saredzētu, ka tiešām šī iniciatīva varētu būt tāds, nu, tieši dzīves instruments, ja, ka nevis tagad tev, Inese, tiks iesūtīti apliecinājumi, un tad mēs tā kā ieliksim ķeksīti, ka ir forši, mums ir, piemēram, tur 30 vai 150 uzņēmumi, kuri ir parakstījušies, bet ka ap to notiek kaut kāda, nu, tāda darbība, ja, kaut kādā tāda dzīvība, un es domāju, ka tās varētu būt, tie varētu būt tie virzieni, ja, teiksim, kaut kāda materiāla radīšana un tādi, nu, kaut kādi tādi semināriņi, webināriņi, ja, kur mēs varētu arī tā īsi katrs varbūt ieskicēt to savu ceļu uz to, kā mēs esam veidojuši tās savas atklātības politikas, nu, tad cits starp, protams, fokusējoties galvenokārt tad uz šo pretkorupcijas jomu. Paldies liels par redzējumiem un dalīšanos ar pieredzi. Stunda ir pagājusi, mēs esam izdarījuši stundas laikā ļoti lielu darbu, nu, ko Dalna un arī mēs ir darījušas noteikti vairākus mēnešu garumā. Es redzu, ka jautājums vairs nav, tātad tas nozīmē, ka viss ir skaidrs. Viss ir skaidrs uzņēmumiem, kas arī pievienojušies, tas ir šeit Zoomā un arī Facebookā, saites uz Dalnas mājaslapu, bet pavisam vienkārši dalna.lv, tur visa informācija ir atrodama, un tāpēc nekavēsim, tā teikt, savu laiku, dodamies dienas darbos vai pastaigā pa parku, un starp citu, pēcpusdienā 2003. Dalnā ir vēl viens līdzīgs pasākums, kur mēs runāsim par atklātību pašvaldībās. Šodien mums tāda atklātības diena. Lai jums jauka diena, un esam kontaktā, un tad, kā Evita teica, tieši tā, sāksim ar kādu konkrētu tikšanos pēc jaunā gada ar uzņēmumiem, kas būs pievienojušies mūsu iniciatīvai, un tad jau ripināsim to bumbu tālāk. Paldies! Visu labi! Paldies, liels! Veiksmīga diena tā! Tā!